Già, ho visto solo dei video in Circus Atkal Carpe. Maius Darbus Serie. Atkal Carpe Maius Darbus Serie. Nihuja ne konačos. Viens. Maius Darbus. Cilvēki. Viens. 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 Kas viss man ir nofilmēts. Bļu, tu te pre... Nekus. Ko? Kur tas ir, bļu? Latene. Tā, pirmā mums ir latene. 50. uzdevums tas ir. Ejam mūsu māteni. Kāda mātene, lātene? Re, rīt cilvēki 4 stundas tikai. Tā kā, cilvēki video klubi sāksies no kādiem plus 2, no plus 1. Tas ir ļoti labi tā. Pirmā mums ir lātene, lātene, lātene. Lātene, lātene, lātene. Nē, tā nav lātene. Reku lātene. Kurš tur uzdevums? Lūdzu, rakstīts, kur tas ir, kur tas ir. Kaut ko nisa nedeguns. Kas ir darba būtnīcas? Mājas darba būtnīcas. Kāpēc kamera krīt man? The fuck? 50. uzdevums. Ā, rekur. Un A variants. Nu, kā jūs to vietu? Tā, veido teikumus, izmantojot attiecīgā vārda skaidrojumu. Ok, bet viņa aizmirsu vienu lietu. Piedod. Tagad būtu forši, tagad būtu krievies himna. Alī, lāli, mūžiki, nav pīdaras. Laba pildspalva. Laba šitā bija pildspalva, kur varbūt nedēļu bija. Labi. Nedēļa, ne. Trīs nedēļas. Laba pilcene. Trīm ērķiem. Viena nedēļa, viens ērķis. Tas ir žēl. Esmu padarsis jau 2 minūtes. Es vēl iešu šodien šķiru kaut ko napriek. Es to picene raksta vai neraksta picene? Maita, bļa? Nu, tā nu maļta viņa ir. Man picene jāņem. Tā. Ai, neviena neizlaiša. Kāpēc man tas deguns kasās? Kāre. Kukaiņu darīša šūna, spēcīga vēlēšanās pēc kaut kā kāra. Kukaiņu šūna. Ma. Nam. Bļedu, tu daunis, tu pīdars, es ar Alfo TV. Manam kukainim ir kara. Es karojos pēc naudas! Cilvēki, šodien sākās jauns mēnesis. Tā kā, bītei jāsavieno!
Bita и я съвену муж. Что кто-то клад. Иска да скане. Озак съм много в ТВ. Сериот и слепен. Ще не е вратни кореца. Ейта, дест. Бита, кури ринчукс. Пец на онда скара, кара. Локус. Ну, а кусто, ну, отец. Но куст лейдус. Лейдус. И что сколько им ликска L? Вай B кака, если си по карте. Там. Но куст лейдус. Но. S. Esmu noguris. Ui. Esmu noskusts. Iedegt, iededzināt, iegūt tumšādas krāsu saules stariedarbībā. Stari cilvēki. Jūs nīhu, ja neredzat. Nu, ir tāds prikls. Man te ir nenormāli tumšs. Aš šeit. Ir nenormāli gaišs. Liekas, es neesmu vairs normālais cilvēks. Kāpēc nav? Man te ir nolikts telefona gaismiņa. Šitajā vietā. Bet kāpēc viņa nedod to starumu? Kur ir? Stars kaut kāds. Viņam jādod šāds stars uz manu heču. Че не дойдь нихуя. Фак. Еда, где это цинат? Эс еде? Вай, вари еда к цвеце. Вай. Вари. Еда. Бля, придура нахуй. Ralpho TV, why are you doing this? Едекс. Да. Эс. Эс. Му. Iedegt no saules. Tā, un zīlīte. Neles dzirdāt putniņš nometnieks. Acu daļa, bļāvec, kā ar putnu varēt. Man patīk zīlīte. Zīlītes. Mana acīs zīlīta. What? Kāpēc man nestrādā šitā stūpā gaisma? Cilvēki. Kāpēc te arī nav tādas huiņas? Samsung un Huawei uztaisa tā, ka planšetēm arī ir gaisma. Un jāsāk raudāt. Es nevaru! Labi, ok? Tiešā vasara stādā. What the? Kas tiepa pideresi? O, rekordas čuvaks no olām.
Tā papildus zīlīte. Man. Cik proči? 5. Man. Pa. Tīk. Zīlītes. Mana aci ir zīlīte. Viss. Tas bija viens mājas darbs. Stundas ir. Cams, ka ir. Jā, būtu stundām. Jā. Tieši jau 3 cilvēki. Es gribu mīst. Atcerieties, kā es teicu, kā... Atcerieties, cilvēki, kā es teicu, kā jāliek somu. Atcerieties. Man liekas vienu reizi vai divas reizi bija zīs, kā es lieku somu. Tāpēc, ka atcerieties. Mums ir jādara šitā. Varbūt tā nav jādara. Maš bija! Tev maš bija nepatīk, ne? Raš bībe. Oh my god! Kāpēc es bļauju? Atnāk no kaimiņu sūdzēties mums tiesā. Cilvēki 4 stundas esmu tik piecīgs. Tā, pirmā ir muzara. Tas ir labi. Tā, mūzene. Labene? Pā. Reku, latene, es tikko biju latene pildīt. Tā, latene ir matene. Matene. Un litene. Kei cilvēki? Mums ir somas salikta. Nu, penāzli jāielikt mums. Cilvēki, mēs esam salikuši somas. Šitas labāk, lai iet uz mūsenīku. Šitā huiņa. Un šitā huiņa jāliek. Tu šitā huiņa. Tu jāliek. Ok, viss ir izpildīts. Viss ir izpildīts. Paldies, ka jūs skatījāties šo sēriju. Un atā. Šitas videoklips tika sponsorēts ar Latvijas dzelseļu. Jūs zināt, jūs parasti ejat ar austiņām. Piemēram, pāri sliedē, un jūs neizdzirdat, ka brauc vilcēs jūs var noteikt. Tā kā, tad, kad jūs esat pāri gāvēju pārējai un vilcēnu sliedēm, nu varbūt noņemat austiņas un tā paskaidrs abās divas puses pārēt, un tad varbūt ielikat atpakaļ, tāpēc jā.